Пока смерть. Kas tur čau, Jūri? Kā iet ko? Iet normāli. Viss kārtībā, ja? Tev medaliņš sūta sveiciens. Zini tādu, nu? Nu, jā. Zini, ja? Tev sveiciens sūta. Mazāk izrunājies, lūdzu, ja? Tu visu pareizi dari, ko atbildi, lūdzu? Nu, īsti nē. Īsti nē, ja? Tu negribi atvainoties visām tām meitnēm, ko tu apsaukā, ko... Un arī vecākus? Es jūs tikai nevarat uzvesties normāli. Visi uzvedās normāli, tu neuztur līdz normāli. Es tev, ka tu saprati mani. Jā? Jā, jā. Atpūties. Tu pēc darba esi. Jā, tikko. Jā, tu līdz astaņiem strādāji, pareizi? Jā. Davai.